Aleksandrs Dimā tēvs, grāfs Montekristo, no franču valodas tūkojas Jānis Rainis, lasa Kārlis Cīrulis. Piektā daļa. No Janinas ziņo. Frants Depinē no Artjē istaba atstāja, ka apstulbināts pat Valentīnas sajūta pret viņu līdzcietību. Prokurors, kurš kaut ko nesaprotam murminādams, bija aizbēdz uz savu kabinetu, pēc divām stundām dabūja no Franca Depinē sekojušu vēstuli. Pēc šī rīta notikumiem no Artjēdi Vilfora kungs vairs gan nevar domāt, ka būtu iespējams sakars starp viņa ģimeni un Francu baronu Depinē Kenelu. Frants Depinē ir gluži pārsteigts, iedomājoties, ka de Vilfora kungs, kurš kā rādījās jau šorīt zināja atklātos notikumus, agrāk nebija nācis uz domām par sakara neiespējamību. Kas gluži satriek to prokuroru būtu redzējušini acu mirklī, tas nebūtu ticējis, ka viņš pārcietīs šo likteņu sitienu. Nekad viņš nebija domājis, ka viņa tēvs iedrošināsies stāstīt šos notikumus. Kaut no Artjē ļoti nicināja savu dēla kalpisko izturēšanos pret valdību, viņa prokurora amatu līdz ar spiegu un varmākas uzdevumiem, viņš tomēr tam nekad nebija plašāk stāstījis par ģenerāļa Kenela nāvi. Un prokurors bija domājis, ka Kenels kritis no slepkavas rokas, nevis godīgā divkaujā. Šī asā un cietā vēstule no jaunā cilvēka, kas līdz tam bija parādījis viņam cienību, nāvīgi ievainoja prokurora lepnumu. Tikko viņš bija ienācis savā kabinetā, pie viņa ieradās viņa sieva. Viņa līdz ar notāru un lieciniekiem bija nepacietīgi gaidījis Vilforu un Valentīnas atgriešanos no Artjē un nu gāja meklēt Vilforu. Vilfors viņai tikai teica to, ka pēc izskaidrošanās starp viņa tēvu un Francu Depinē precības starp Valentīnu un baronu nevarot notikt. Vilfora kundze neiedrošinājās teikt patiesību, un tādēļ paziņoja, ka trieka esot piepiešķērusi no Artjē un līguma parakstīšana esot jāatliek uz kādu laiku. Bet arī šī ziņa darīja ļoti uztraucošu nelāgu iespaidu uz notāru un Albēru un Šatoreno, sevišķi ievērojot nesenējos iepriekšējos slimības gadījumus. Valentīna tikmēr gluži apmulsus un laimīgi apkampa savu vectēvu par atsvabināšanu, kur viņa vairs nebija cerējusi, un tad aizgāja, bet nevis uz savām istabām, bet uz dārzu. Maksimiliāns jau tiešām viņu nepacietīgi gaidīja, jo viņš bija redzējis, ka Francs atbrauc reizi ar Vilforu, ka tika atsaukts notārs un liecinieki. Glābti, sauca viņam pretim Valentīna. Glābti, jautāja neticēdams Maksimiliāns. Ar kā palīdzību? Ar vectēva, ak, Maksimiliān, mīliet viņu, teica Valentīna. Ak, es viņu mīlēšu, iesaucās Maksimiliāns aizgrābti. Bet kā tas bija iespējams, kādus līdzekļus viņš izlietoja? Tagad nav laika to visu izstāstīt. Kad es būšu jūsu sieva, jūs visu dabūsiet zināt, teica Valentīna. Rīt viņi norunāja atkal satikties. Tikmēr Valentīnas pamāte bija nogājis pie vectēva no Artjē. Tas viņu kā aizvien uzlūkoja nopietni un drūmi. Man jums nav vairs jāsaka, ka Valentīnas precības ar Depinē kungu nenotiks, viņa teica, jo jūs to zinājāt agrāk nekā es. No Artjē uzlūkoja viņu jautājoši. Tagad, kad šīs precības atceltas, es teicos lūgt jums kaut ko, ko nedz Vilfors, nedz Valentīna nevarētu darīt. Es gribēju jūs lūgt, jo tikai man vienai uz to ir tiesība, tā kā man no tā nevar būt nekāds labums, atkal iecelt Valentīnu par jūsu vienīgo mantinieci. No Artjē uzlūkoja viņu izbrīnījies, jo viņš nevarēja atrast cēloni, kas Vilfora kundze pamudinājusi uz šo soli. Vai es varu cerēt, turpināja Vilfora kundze, ka jūsu nodoms sader kopā ar manu lūgumu? Jā, atteica Sirmgaljats. Tad es jums sirsnīgi pateicos un daudzreiz vēlu jums visu labu. Un viņa atvadījās no Artjē. Tiešām, nākošā dienā no Artjē lika atsaukt notāru, kurš uzrakstīja jaunu testamentu, pēc kura par vienīgo mantinieci bija iecelta Valentīna ar to nolīgumu, ka viņa netiktu no viņa šķirta. Tādā kārtā tagad Vilfora jaunkundze bija mantinieca bagātībai, kura ienes apmēram 300 tūkstošu līru gadā. Kamēr šie notikumi norisinājās Vilfora namā, grāfs Montekristo bija aizbraucis pie grāpa Morserfa, un Morserfs pilnā ģenerāļa uniformā, izgreznots visiem ordeņiem, savā goda ekipāžā devās pie barona Danglāra savu dēlu sadarināšanās lietā. Danglārs pašu laiku bija nodarbojies ar mēneša veikala noslēgumiem, un kā parasts lielo iztrūkumu dēļ bija ļoti saīdzis. Kad Morserfs ienāca laipns un jautrs un draudzīgi viņu apsveicināja, viņš tikko piecēlās un ļoti vēs atbildēja uz sveicieniem.
Morsērfs sarāvās un iedomādamies, ka varbūt viņš nav diezgan svarīgi iesācis runāt par tik svarīgu lietu, formāli dzīvi paklanījās un teica: Barona kungs, man ir tas gods jūs lūgt pēc jūsu vienīgās meitas Eižēnijas Danglārijam kundzes rokas manam vienīgajam dēlam Albēram de Morsērfam. Bet baņķieris, nedz ielūgdams grāfa apsēsties, nedz laipni atbildēdams, sarauc pieru un teica: Grāfa kungs, pirms es jums atbildu, man vēl ir jāpārdomā. Jāpārdomā, iesaucās Morsērfs, gluži izbrīnījies. Vai tad jums par šiem 8 gadiem, kopš pirmo reizi par šo lietu tika runāts, nav vēl diezgan laika bijis pārdomāt? Grāfa kungs, teica Danglārs vēsi, bieži gadās, ka lieta, kuru mēs turam par labi apdomātu, vēlreiz jāpārdomā no jauna. Es jūs nesaprotu, baron, teica grāfs. Es gribu jums teikt, ka kopš 2 nedēļām ir gadījušies jauni notikumi. Atvainojiet, baron, teica Morsērfs, vai tad mēs šeit spēlējam komēdiju, runāsim nopietni? Jā, to es arī vēlos. Vai jūs redzējāt grāfu Montekristo? Jautāja Morsērfs. Jā, es redzu viņu ļoti bieži, viņš ir mans draugs, atteica Danglārs, raustīdams savu kaklautu. Vai tad jūs viņam neuzdevāt runāt par šīm precībām? Uzdevu. Nu tātad es esmu šeit uz jūsu vēlējumu un nāku jums atgādināt jūsu solījumu. Danglārs nekā neatbildēja. Vai jūs savu vēlējumu tik ātri pārgrozījāt, ja vai atsaucāt mani tikai tādēļ, lai pazemotu? Baņķieris manīja no Morsērfa draudošās balss, ka lieta varētu nelāgi viņam beigties, ja viņš turpinātu tikpat augstprātīgi. Grāfa kungs, viņš teica, es labi redzu, ka mana atturība jūs varētu aizskart. Es ietādēļ pārliecināts, ka man pašam šis gadījums ir visnepatīkamāks, un ka tikai gluži ārkārtēji apstākļi varēja mani. Tās ir gaisā sagrābstītas ieruns, mans mīļais, iesaucās Morsērfs. Grāfam Morsērfam nenāciet ar tādām. Kad viņš nāk jums atgādināt doto vārdu, man ir pilna tiesība prasīt no jums izskaidrojumu. Danglārs bija gļēvulis, bet negribēja par tādu izrādīties. Man arī netrūks svarīgu iemeslu, viņš teica. Nu, bet nav tik viegli tos izteikt. Ar to man nepietiek, es redzu tikai vienu, ka jūs gribat atkāpties no solījuma izpildīšanas. Nē, mans kungs, iesaucās Danglārs, es tikai atlieku izšķiršanu uz vēlāku laiku. Un jūs iedrošināties prasīt, lai es panesu jūsu untumus un pazemīgi gaidu, kad jūsu labvēlība man atkal pievērsīsies? Grāfa kungs, ja jūs nevēlaties gaidīt, tad ieskatiet mūsu līgumu par nebijušu, atteica barons. Grāfa lepnais ātri uzbudināmais raksturs bija dziļi aizskarts, tomēr apdomādams, ka viņš varētu tikt smieklīgs, jau pie durvīm atkal apgriezās, viņa vaipstos bija lasām zināms nemiers. Mēs sen jau esam pazīstami, mīļais Danglāra, viņš teica, un mums vajadzētu vienam otru saudzēt. Sakiet man, kas tie bijuši par nelaimīgiem notikumiem, kuru dēļ jūs neturat vairs labuprāt uz manu dēlu? Šiem apstākļiem nav nekāda sakara ar jūsu dēla personu, un tas ir viss, ko var jums sacīt, atbildēja Danglārs, atkal rupi, tikko bija manījis, ka Morsērfs ir mierīgāks. Ar kā personu tad, jautāja Morsērfs no jaunieka aizdams? Pateicieties man, ka es neizsaku nekā skaidrāk, atbildēja Danglārs. Man ir tiesība prasīt pietiekošu izskaidrojumu, teica Morsērfs ar mokām tikai savaldīdamies. Vai jums ir kas iebilstams pret Morsērfa kundzi? Vai mana mantība nav diezgan pietiekoša, vai mani uzskati ir pretī jūsējiem? Nekas no visa tā, mans kungs. Es to visu zināju agrāk, un tomēr biju mierā ar šīm precībām. Nejautājiet tālāk apmierinieties ar izšķiršanas atlikšanu, kura nav vēl atraidījums. Vēl jau ir laiks, mana meita tikai 17 gadus vec. Pagaidīsim, vienā dienā var daudz kas grozīties, var izgaist paši niknākie apmelojumi. Apmelojumi, jūs sakāt, kliedz Morsērfs. Mani apmelo, mani. Nerunāsim par to, grāfa kungs. Un ar šādiem tukšiem vārdiem, lai es apmierinos? Man viss gadījums vēl nepatīkamāks, teica Danglārs, jo, kad derības jāatsauc, tad aizvien vairāk jācieš līgavai nekā līgavainim. Diezgan, nerunāsim tālāk par to, kliedza dusmās Morsērfs, gandrīz saplēsdams savus cimdus, atstājot istabu. Vakarā Danglārs ilgi sarunājās ar dažiem draugiem un Kavalkanti, kurš aizvien sēdēja pie dāmām, pēdējais atstāja baņķiera nāmu. Nākošu rītu Danglārs pasteidzās lasīt
Imperial, kura atbildīgais redaktors bija Pošāns. Uztrauktais baņķieris aši pārskrēja avīzes lejas un tad ļauni pasmīnēja uziedams rakstu ar virsrakstu mums ziņo no Janinas. Labi, viņš teica pie sevis uzvaras priekā, te jau ir mazs rakstiņš par pulkvedi Fernānu, rakstiņš vienā aiztaupījis izskaidrošanos ar grāfu. Ap to pašu laiku, tas ir apmēram 2009, Alberts de Morcerfs, melni ģērbies un ļoti uzbudināts, devās uz grāfa Montekristo dzīvokli. Grāfa kungs jau pusstundu kopš izgājis, atbildēja durvis sargs. Pasauciet Batistenu, man ar viņu jārunā. Batistens atnāca. Vai grāfa kungs tiešām nav mājās? Nav, Vikonta kungs, es jūs nemērotu pēc vispārējās mērauklas. Labi, bet kad viņš būs mājās, man ar viņu visādā ziņā jārunā. Grāfs sev brokastu pasūtīja 10:00. Labi, tad es būšu atkal šeit un ceru viņu visādā ziņā atrast. Un Alberts atlaida savu ormani un gāja kājām projām, lai nomierinātos. Pie vingrošanas zāles viņš redzēja grāfa zirgus. Vai grāfa kungs ir zālē, viņš jautāja pa trepiem kāpdams. Jā, cienīmais kungs, tam atbildēja. Zālē ieejot, viņš sastapa vingrotāju meistara biedru, kurš lūdza viņu uzgaidīt, jo kāds kungs nonomājis visu šaujamo telpu, neļaujot nevienam būt klāt pie viņa vingrinājumiem. Bet kas tad viņam lādē pistoles? Viņa melnais sulainis. Ā, tad tas ir viņš, teica Alberts. Jūs pazīstat to kungu? Jā, tas ir mans draugs. Nu, tāda ir cita lieta. Es jūs viņam pieteikšu. Acam mirkli vēlāk parādījās uz sliekšņa grāfs Montekristo. Atvainojiet, mīļais grāf, ka es jums nedodu pat šeit miera, teica Alberts. Ne jūsu ļaudis vainīgi, bet es ar savu uzbāzību. Es biju pie jums, man tur teica, jūs ap 10:00 brokastosiet. Es gāju pastaigāt un redzēju šeit jūsu zirgus. Ā, nu lieliski, tad mēs varbūt varēsim vēl kopā brokastot. Nē, paldies, šeit nav runa par brokastu, pie vēlnā, varbūt mēs vēlāk brokastosim, bet nepatīkamā sabiedrībā. Ko jūs sakāt? Mans mīļais, es šodien eju divkaujā. Jūs? Kādēļ? Tādēļ, ka eju divkaujā pie vēlna. Jā, es dzirdu, bet kas par iemeslu? Goda lieta. Ā, tāda lieta ir nopietna. Tik nopietna, ka es nāku jūs lūgt neliekt mazu pakalpojumu, un tas būtu man par sekundantu divkaujā. Tas tiešām liekas gluži nopietni. Tādēļ nerunāsim šeit, bet labāk pie manis. Ali, dod man ūdeni, ko rokas nomazgāt. Vingrotāja meistars paklus teica Vikontam Alberam. Ienāciet jau druski iekšā, Vikonta kungs, jūs redzēsiet gluži savādas lietas. Morcerfs iekā iekšā. Pie mērķa bija piestiprinātas spēļu kārtas. Bija visas kārtas no dūža līdz desmitniekam. Vai tā jūs spēlējat kārtas, iesaucās Alberts. Jā, teica Montekristo, redziet, tur ir dūži un divnieki, bet manas lodes iztaisīnotiem trīnieku, četrnieku un tā tālāk līdz desmitniekam. Alberts piekāja tuvāk. Tiešām lodes bija iesitušās tur, kur trūka zīmju, un katra lode taisni savā numurā. Vavelns, Alberts iesaucās. Kas tu no sevišķis, teica grāfs, rokas dvielīs laucīdams, tā es pavadu savu brīvo laiku, bet nu, nāciet, iesim. Grāfa ekipāža abus drīz noveda mājās. Montekristo ieveda Alberu savā kabinetā. Ar ko jūs gribat kauties divkaujā? Ar Bošānu? Ar jūsu draugu? Ak, kaujas jau ar vienu ar draugiem. Ko tad viņš jums darīja? Viņš savā avīzē vakar, bet lasiet jau pats, un Alberts pasniedza grāfa Montekristo Imperiālu numuru. Grāfs lasīja. Mums ziņo no Janinas. Mums tikusi zināma, līdz šim nepazīstama, vismaz nepārunāta lieta. Janinas priekšsietokšņus, kuri aizsargāja pilsētu, nodevis kāds franču virsnieks, kurām Ali Tebelins pašā pilnīgi uzticējies un kuru sauc par Fernānu. Nu? Teica Montekristo, kas tad jums tur par daļu? Un jūs varat vēl tā jautāties, saucās Alberts. Protams, kas tad jums tur ko dusmoties? Jā, mans tēvs grāfs de Morcerfs, taču franču vārdā sauc Fernāns. Un vai jūs tēvs kalpoja Ali Tebelinam? Jā, mans tēvs cīnījās līdzi par Grieķijas brīvību un neatkarību, un jūs redzat, nu neslavas celšana. Mīļais Vikont, runāsim prātīgi.
es nekā cita nevēlos. Bet kas tad pie velna Francijā zina, ka grāfs de Morcerfs un virsnieks Fernāns ir viena un tā pati persona, kam vēl rūp lietas, kas notikuši tik sen atpakaļ, 1822. un 1823. Gadā tur tālu Turcijā. Tā jau ir tā neģēlība, ka likuši paiet laikam, un nu tagad nāk ar aizmirstām lietām, lai saceltu skandālu un kaitētu augstam vīram. Es, kā šī vīra vārda mantinieks, to nekādā ziņā nevar paciest. Es izaicināšu Bošānu, ja viņš šo ziņu neatsauks. Bošāns nekā neatsauks. Tad mēs kausimies divkaujā. Nē, to arī ne, jo viņš jums atbildēs, ka Grieķu armijā ir varbūt 50 Fernānu. Ja vai viņš atkal izskaidros avīzē, mēs esam pārliecināti, ka šim virsniekam Fernānam nav nekāda sakara ar grāfu de Morcerfu, kurš, kā mēs dzirdām, arī ir Fernāns. Tas jau būtu vēl ļaunāk. Tātad jūs gribat viņu izaicināt? Jā. Tas nav pareizi no jūsu puses. Tātad jūs liedzaties būt man par sekundantu? Jūs pazīstat manus uzskatus šī lietā, kā es jums jau Romā sacīju. Un tomēr jūs šorīt nodarbojāties ar šaušanu, kā tas sader ar jūsu uzskatiem? Ak, mans draugs, kad ar narriem dzīvo kopā, tad var gadīties, ka kāds fantasts tevi apvaino atklātā vietā, un tad man nekas cits neatliktu, kā šo fantastu nošaut. Tātad jūs pats zināmā reize šautos? Jā. Un kādēļ jūs negribat, ka es šaujos? Es jau arī tikai gribu, lai jūs lietu labi pārdomājat. Pieņemsim, bet vai jūs neļaunosieties par to, ko es gribu jums teikt? Es klausos. Pieņemsim, ka ziņojums varbūt būtu pareizs. Es kā dēls nevar to nekad pieņemt. Nu tad apjautājieties vismaz, iekams jūs izaicināt Bošānu. Jā, kam lai es apjautājos? Piemēram, Haidai. Sievieti iemaisīt šādā lietā, nē, tas neiet. Nu, tad es jums teikšu vēl vienu priekšlikumu. Ja tas ir pēdējais, tad labi. Nesūtiet Bošānam savus lieciniekus. Kādēļ tā? Ejiet labāk pats pie viņa. Tas ir pret paradumu. Jūsu gadījums arī ir pret paradumu. Bet kādēļ man iet pie Bošāna? Tad jūsu lieta paliks tikai starp jums. Es nesaprotu. Ja Bošāns tiešām grib atsaukt, tad vajag viņam atstāt to nopelnu, ka viņš to darīs no brīvu prāta. Ja viņš liedzas, tad vēl diezgan laika sūtīt sekundantus un iejaukt svešu šinī lietā. Tie būs draugi, ne sveši. Šodien ir draugi, rītdien ienaidnieki. Kā tā? Nu, piemēram, Bošāns. Tātad jūs man dodat padomu, iet pie viņa pašam. Ja un vienam nevajag neviena patmīlība vēl taiskart. Man liekas jums taisnība. Ak, vēl labāk būtu, ja jūs nemaz neietu. Tas nav iespējams, atteica Albērs, bet ja nu tomēr man iznāk divkauja, vai tad jūs man būsiet par liecinieku sekundantu grāfu? Mans mīļais Vikant, teica Monte Cristo nopietni, jūs redzējāt, ka es jums labprāt pakalpoju, bet šoreiz es nevaru. Un kādēļ ne? Varbūt es jums to vēlāk pasacīšu. Bet ja es kaušos, vai jūs tād man vismaz palīdzēsiet, pamācot mani šaušanā vai zobenu vadīšanā? Nē, arī tas nav iespējams. Jūs esat dīvains cilvēks. Labi, nerunāsim vairāk par to. Dzīvojiet vesels, grāf. Ar dievu, Vikont. Morcerfs paņēma cepuru un atvadījās. Nomākdams, cik spēja savas dusmas, Albērs lika Urmanim braukt uz Bošāna redakciju. Bošāns bija savā darba istabā, un tikai pēc divkārtējas pieklavēšanas atskanēja iekšā. Istaba bija drūma, putekļaina, pa galdiem un pat pa grīdu gulē izkaisīt avīžu numuri. Jūs, mans miļais Albert, iesaucās Bošāns, ne mazumu pabrīnījies par draugu ierašanos tik neparastā laikā. Kāds vējš jūs atveris? Vai jūs nomaldījies, ja vai gribat kopā pabrokastot? Pameklējiet sev tur tukšu krēslu, tur pie ģerānijas, kura viena vēl man atgādina, ka ir pasaulē arī citas lapas bez avīžu lapām. Bošān, teica Albert svinīgi, es nāku ar jums runāt par jūsu avīzi. Jūs, Morcerf, ko jūs vēlaties? Atsaukumu par kādu rakstu, kurš aizskar manas ģimenes godu. Bet es nekā nesaprotu, par ko jūs īsti runājat. Nu, bet sēdieties taču. Par rakstu no Janinas. No Janinas? Jā, jūs jau izliekaties gluži, it kā nekā nezinātu. Goda vārds. Batist, atnes vakarējo numuru, kliedz Bošāns. Nav vajadzīgs, teica Albērs. Šeit ir mans numurs.
Vai Šāns izlasīja rindiņas no Janīnas? Jūs saprotat, ka šī lieta ir nopietna, teica Albērs. Tātad šis virsnieks ir kāds no jūsu radiem? Jā, teica Albērs nosargdams. Bet ko tad lai es daru? Jautāja Bašāns laipni. Es vēlos, ka šis raksts tiktu atsaukts. Bašāns uzlūkoja jauno cilvēku ar skatienu pilnu draudzīgas labvēlības. Palūkoši viņš teica, kas te darāms. Tā būs gara runāšana, jo atsaukt aizvien ir nepatīkama lieta. Es vēl pārlasīšu šīs rindiņas. Sēdieties. Albērs atsēdās. Nu redzat, teica Albērs, kāds manas ģimenes loceklis ir apvainots, un es prasu atsaukumu. Atļaujiet jums piezīmēt, ka jūs neesat vidutājs, mīļais Vikont. Tas es arī negribu būt, teica Albērs nepacietīgi uzlēgdams. Es gribu atsaukumu, un to arī panākšu. Jūs zināt, ka man cieta galva tādās reizēs. Esiet rāms, Marserf. Ar asiem vārdiem jūs tikai panāksiet, ka es aizmirsīšu mūsu draudzību. Neuzbudinieties. Sakiet, kas ir šis radinieks vārdā Fernands? Tas ir gluži vienkārši mans tēvs, Fernands Mondego, grāvs de Marserfs, vecs kareivis, kurš redzējis 20 kaujas laukus, un kura krūtis grib apklāt ar dubļiem. Jūsu tēvs, iesaucās Bašāns izbrīnījies, tas ir kas cits, tad es saprotu jūsu stāvokli. Viņš paņēma avīzi un atkal pārlasīja lēni visu rakstu. Bet kā jūs zināt, ka šis Fernands ir jūsu tēvs, viņš tad jautāja, ak, es zinu, ka viņš tas nav. Bet citi tā domās, un tādēļ es gribu dabūt atsaukumu. Vai ne, draugs, es taču dabūšu to no jums? Jā, teica avīžnieks, domīgi lūkodamies. Paldies Dievam, iesaucās Albērs. Tas ir, es atsaucu tikai tad, kad esmu pārliecinājies, ka raksts bija nepareizs. Kā? Jā, lietu vajag noskaidrot, un es to darīšu. Bet kas tad tur var tik noskaidrots, iesaucās Albērs, gluži aizmirstamies no dusmām. Kad jūs, mans kungs, domājat, ka tas ir mans tēvs, tad sakiet man to, un kas jums par tiesību tā domāt? Bašāns uzlūkoja Albēru pa pusē nožālojoši, pa pusē nicinoši. Mans kungs, viņš teica, ja jau jūs gribat būt ne draugs, bet svešinieks, tad, mans kungs, ja jūs atnācat ķildoties, tad nerunājiet šeit pusstundu par draudzību un tam līdzīgām lietām. Vai mēs tiešām neesam vairs draugi? Nē, ja jūs neatsaucat šo apmelojumu. Pag, es neciešu nekādus draudus, mans kungs Fernand Mondego, Vicomte de Morcerf. No draugiem ne, vēl mazāk no ienaidniekiem. Tātad jūs gribat, lai es atsaucu rakstu par ģenerāli Fernānu, kaut gan man goda vārds gar šo rakstu nav ne mazākās daļas. Jā, to es gribu, kliedz Albērs. Ja ne, tad mēs ejam uz divu kauju, teica Bašāns mierīgi. Jā, atbildēja Albērs mierīgāk. Nu labi, teica Bašāns, šeit man atbilde, šo rakstu es netiku ielicis, es par to nemaz nezināju, bet no es tik ilgi pētīšu, līdz izzināšu, vai viņš pareizs vai ne. Tātad, mans kungs, teica Albērs, es jums sūtīšu savus sekundantus, bet divkaujai jānotiek, cik drīz vien iespējams. Nē, nē, to nē. Es būšu savā vietā, kad vajadzēs, bet noteikti laiku piekrīt man, jo jūs esat izaicinātājs. Mēs esam gandrīz līdzīgi pretinieki, tātad divkauja būs nopietna, bet es bez dibināta iemesla negribu nec nokaut, nec tikt nokauts. Tātad es vēlreiz vaicāju, vai man visādā ziņā būtu jāatsauc, lai divkauja nenotiktu, kaut gan es jums atkārtoju uz godu vārdu, ka es par lietu nekā nezināju, un nopietni jums izskaidroju, ka neviens nevar atminēt grāfu Morcerfu no viņa paša priekšvārdu Fernāna vien. Jā, jāatsauc. Nu, labi, mans kungs, esmu ar mieru, ka mēs viens otru sašaudam, bet man vajag vēl triju nedēļu. Tad es jums teikšu, viss ir nieka lieta, un es varu atsaukt, jebvai ziņa bija pareiza un kausimies. Trīs nedēļas, iesaucās Albērs, bet tā jau ir vesela mūžība, un tik ilgi es esmu godā aizskarts. Ja jūs būtu palicis mans draugs, es jums teiktu, pacietieties, bet tagad es varu tikai sacīt, kas man tur daļas, mans kungs. Labi, trīs nedēļas, teica Albērs, bet pēc trim nedēļām jums nepalīdzēs vairs nekāda izruna. Morcerfa kungs, teica Bašāns, arī iekaisdams un pieceldamies, tikai pēc trim nedēļām es varu jūs izsviest ārā pa logu, un arī jums tikai tad būs tiesība mani izaicināt. Līdz tam es jums dodu godu vīru padomu. Neriesimies kā divi asinssuņi,
kas par tū viens pie otra pieķēdēti. Bašans nopietni atsveicinājās, un Alberts atstāja istabu, atriebdamies priekšistabā avīzēm, kuras sakapāja ar savu nūju. Saniknodz braukdams viņš ceļā sastapa Moreli, ejam ar priekā starojošu seju. Ak, nopūtās Alberts, tas tik ir laimīgs cilvēks. Un tiešām Maksimiliāns bija laimīgs.